Re! Viss ēters ir te! Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija neprotestēs pret radioaktīvo atkritumu glabātavas izbūvi Ignalīnas AS Lietuvā. Daugavpils iedzīvotāji vēl aizvien ir satraukti, ka šāds objekts atradīsies vien nepilnus 30 km no Daugavpils. Tikmēr ministrs Jūras Pūts norāda, ka Lietuvas radioaktīvo atkritumu glabātava Daugavpili un tās apkaimi neapdraud. Tematam seko Daugavpils TV. Ignalinas atomelektrostacija Lietuvā atrodas vien 27 km attālumā no Daugavpils. Apmēram pirms 2 mēnešiem publiskajā telpā parādījās informācija, ka atomelektrostacijā, kas slēgta jau 10 gadus, plānots izbūvēt radioaktīvo atkritumu glabātuvi. Vides aizsardzības speciālisti jau iepriekš norādījuši, ka šāda atkritumu glabātuve ievērojami samazinās pastāvošos drošības riskus, bet Daugavpils iedzīvotāji vēl aizvien pauž bažas. Esi nebezapasna. Ja ir kāds drošības garants, tad lai jau ir. No otras puses tas var būt kaitīgs avots, kas var negatīvi ietekmēt cilvēkus. Mana attieksme ir noraidoša, tāpēc, ka te būs radiācija. Atkal var būt kādi izmeši. Es domāju, ka Eiropā vajadzētu sekot drošībai. Daudzas valstis var ciest no radiācijas. Tur būšot ne tikai glabātuve. Es esmu dzirdējis, ka tur būs kaut kas saistībā ar vielu iznīcināšanu. Nu, augstāk stāvoši jau zin, vai tas būs labi vai nebūs labi, tad jau redzēs. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce šonedēļ Civilās aizsardzības komisijas sēdē Daugavpilī apliecināja, ka Latviju neapdraud radioaktīvo atkritumu glabātuves būvniecība Visaginā Lietuvā. Faktiski šobrīd Ignalīnas atomelektrostacijas teritorijā atrodas zemes radioaktivitātes vai vidējas radioaktivitātes priekšmeti, materiāli, un tie tiek glabāti vienkārši Ignalīnas atomstacijas telpās. Un faktiski šīs glabātos izveide nodrošinātu to, ka viņi vismaz tiek glabāti atbilstoši vismodernākajiem drošības standartiem. Jau no 2009. gada kopš Lietuvā tika slēgta Ignalinas atomelektrostacija, Latvijā izveidotas radiācijas monitoringa stacijas. Divas no tām atrodas Daugavpilī, bet viena Demenē, Daugavpils novadā netālu no Lietuvas robežas. Periodā kopš Ignalinas atomstacija slēgta nekādi riski iedzīvotāju veselībai nav bijuši. Šo informāciju telefonsarunā apstiprināja arī radiācijas drošības centra pārstāvji. Tomēr pēc tikšanās ar pašvaldību vadītājiem Daugavpilī ministrs secinājis, ka trūkst konkrētākas informācijas no Lietuvas puses, lai mazinātu saspringumu informatīvajā telpā un iedzīvotāju satraukumu saistībā ar radioaktīvo atkritumu glabātos izbūvi pierobežā. Gunta Ločmale, Aleksandrs Kļestovs, Daugavpils televīzija.